Jo siltāk kļūst laika apstākļi, jo siltāk paliek arī rubrika Kafija ar zvaigzni, un joprojām tā notiek sadarbībā ar Double Coffee, un joprojām mēs paldies sakām Jānim Riekstiņam. Un atgādinu, ka visus VIP TV varoņus jūs varat atrast www.vipi.lv. Latvijā ir jau ļoti, ļoti plaši izplatīts tāds teiciens čiva riva. Un tas nozīmē, ka šodien pie mums ir, protams, Markus Riva. Sveiki! Lauču, vau! Čau! Kā tev iet? Paldies, iet ļoti darbīgi. Ir daudz ko darīt, ir jauna mūziko taisīt, ir daudz balītes, kurās jāspēlē, tā kā viss notiek. Nu, par taviem tuvākajiem un tālākajiem plāniem mēs parunāsim nedaudz vēlāk, bet runājot par preses izdevumiem, žurnāliem, tu tā intensīvi sekoji, jeb nē? Jo vairāk darba, jo mazāk sanāk sekot līdz, tāpēc teikšu godīgi, ka pēdējo 2 mēnešu laikā vispār pat nav nācies turēt rokās, tad nu, mēģināsim kaut ko saprast, kas notiek Latvijā. Redz, kā tagad žurnāla redaktoru, navīža redaktoru domā, ak, dievs! Markus Riva nelasa mūsu žurnālus, bet mēs gan, piedodiet, saka Markus, bet mēs sākam un ir patiesā dzīve. Un uz patiesās dzīves ir Lauris Rēniks, tāds barks skatiens kaut kur tālumā. Un pieteikums ir Lauris Rēniks punkts, sievietes ir liela mīkla. Nu, lūk, mēs attaisam arī šeit rakstiņu, un viņš saka, ka sievietes ir liela mīkla un neparedzamas būtnes. Un vēl viņš te piebilst, ka dzīvē viņš esot sprinteris, bet nu esot sācis garu skaistu maratonu. Kā ir ar tevi? Tu esi vairāk dzīvē sprinteris, jeb tomēr maratonists? Man patīk skriet maratonu, bet atsevišķos posmos iedot tādu kārtīgu sprintu. Pagājušajā sestdienā noskrēju 12 km maratonu. Līdz meža parkam, un tad arī vairākos posmos sanāca sprints. Bet tas, protams, noteikti nav par sportu, bet laikam par darbu un jau runa par sievietēm, tad kaut kas varbūt vedina uz kaut kādām mīles lietām. Bet arī dzīvē man patīk skriet maratonu un tādu ilgstošu mērķtiecīgu darbu ielikt tajā, ko es daru. Un es domāju, ka tas ir labākais, bet to visu vajag miksēt ar to sprintu, jo ir situācijas, kur tev vajag skriet ātri, kur vajag uzdzīt tādu sprintiņu, tā kā man liekas, vajag balansēt starp to visu. Bet tad, ja ir ilglaicīgi, šis te maratons neapnīk, nekļūst vienmuļi? Nē, tāpēc, ka maratonā jau tu visu laiku neskrien taisni. Tu skrien pēc tādiem sānu ceļiem un visu kaut kur apskrien apkārtu un gar visādām lietām un vietām, tad man liekas, skriet maratonu ir daudz interesantāk nekā būt sprinterim. Nu ko, vēl šajā pašā izdevumā patiesā dzīve ir iekļuvusi lieliska dziedātāja, manuprāt, Latvijā numur viens, neskatoties uz to, kad viņa, protams, nav Latvijā pārsvarā, viņi dzīvo pārsvarā Maskavā, vārds pārsvarā šovakar šodien dominē. Nu, lūk, Laima Vaikule dzīmusi brīvībai, un viņa vairāk nekā 30 gadus dzīvo saskanīgā savienībā ar savu menedžeri Andreju Latkovski. Pazīstu, ļoti lielisks cilvēks, tomēr intervijās regulāri un reizēm pat īpaši uzsver, ka ir brīva un neprecēta sieviete. Kā tev šķiet tad, ja tu esi kopā ar kādu cilvēku? Cik tev būtu svarīgi, ja cik tev ir svarīga šīta brīvība? Tas ir atkarīgs no jomas, ko tu dari. Manuprāt, teiksim, Laima Vaikule, viņa darbos šoubiznesā, un viņai tas ir ļoti nepieciešams. Bet, ja Laima Vaikule strādātu ofisā, es nezinu, varbūt tad viņai... Nu, es domāju, ka viņai šis te attiecību modelis būtu daudz citādāks. Tāpēc, man liekas, māksliniekiem vienmēr ir vajadzīga kaut kāda brīvība, lai viņi spētu gūt iedvesmu kaut kam jaunam un būt ar sevi, būt ar citiem cilvēkiem, kad tas tomēr ir ļoti, ļoti svarīga tā brīvība. Nu ko, mēs tā ļoti brīvi, plūstoši, esam nonākuši līdz nākošajam izdevumam žurnāls Ieva stāsti, un šeit uz vāka ir gan Austra Pumpure, kura par vecumu un slimībām nebēdā, arī bundzinieks Gundars Lintiņš, kurš
kāzas esot atcēlis Vescelas divas reizes. Nu, un galvenais varonis ir Ivars Kalniņš, laimīgs ar savu sapņu meiteni. Nu, gan jāteic, ka Ivars Kalniņš arī pēdējā laikā dzīvo un vairāk uzturas Krievijā nekā Latvijā. Kad to šķiet, tas ir labi, ka mūsu mākslinieki meklē kaut kādus citus ceļus. Es zinu, kad arī Igo tagad ir sācis domāt par Krieviju. Tas ir labi? Tas ir labi, jo māksliniekiem ir jārealizē savas mākslinieciskais potenciāls. Un tāpat arī DJ Ella šobrīd Los Angelesā, man liekas, ir kā zivs ūdenī. Un piepildu savus sapņus un dar to, kas viņai patīk. Un viņa ir atradusi sev tādu vidi, kurā viņa to var ļoti labi darīt. Jo, protams, Latvijā ir kā ir. Nu, ir labāk, ir sliktāk, bet arī šeit, protams, var darīt un attīstīties, bet tas apgrieziens un vēriens, kas ir, teiksim, Maskavā, Los Angelesā, tad tas ir pavisam cits, un ja māksliniekam ir iespēja realizēt sev tur, tad visu cieņu un lai tikai iet un dara, jo vienmēr varēs atgriezties Rīgā un pastrādāt kārtīgi un padarboties, lai atgūtu varbūt to, kas tajā laika posmā varbūt ir zaudēts, bet katrā ziņā, man liekas, cilvēks pēc laika tad arī nožēlos, ja viņš nebūs pamēģinājis gan to Maskavu, gan New York, gan Londonu. Tā kā mēs dzīvojam arī tādā laikmetā, kad cilvēki visu laiku ceļo, un tad tas, protams, ir vairāk tāds arī ekonomiskais jautājums, jo daudz nevar šeit Latvijā realizēt sevi un dzīvot tā, kā viņi vēlētos dzīvot, tāpēc nāks braukt kaut kur citur un, teiksim, to māku papildināt citās vietās. Bet tu nākotnē, kur sevi redzi Latvijā, jeb tomēr kaut kur citur? Es baidos tā baigi prognozēt, bet ir dažādas idejas par nākotni, gan par Ameriku, gan par citām vietām, tā kā es nekad arī negribu pirms tam pasacīt, un, jo esmu nedaudz arī mājaticīgs uz to, ka tomēr vajag paturēt mazā noslēpumā un tikai pēc tam ziņot, ka tu esi kaut ko izdarījis. Labāk pagaidīt, tas tā kā maratonā. Labāk pagaidīt, višķiņ paskarina ilgāk un tad tos augļus un kausus dabū pēc tam. Nu, ko mēs pagaidīsim, bet šajā brīdī gan nav laika, mums ir steidzīgi jādod uz priekšu, ir privātā dzīve. Un šeit, nē, es vēl gribēju pateikt par Ievas stāstiem, kur bija ļoti laba ideja uz vāka uzlikts tāda reklāmiņa 80 jauna mīlas sludinājuma. Tā kā mīļās, ja gribat iepazīties, acīm redzot, šeit to var izdarīt, tātad privātā dzīve. Un mēs varam apsveikt basketbolistu Sandi Valteru, kurš ir kļuvis par trešā bērniņa tēvu sveicieni. Tāpat šeit ir stāsts par Gačo, kurš... Jā, tikai sarkanā krāsā. Un viņš esot apzakts lidostā, kā viņam neveicas. Nu, te vēl ir arī par to, kad slavenais skeletonists Mārtins Dukurs naktīs auklējot meitiņu, un kas tad mums vēl ir privātajā dzīvē? Privātajā dzīvē mums vēl ir. Mums ir Anna Rozīte, īrēts dzīvoklis ģimenes līgasdaļa. Viņa žurnālists un fotogrāfs ir ielaidusi savā mājvietā, kā vienmēr burvīgi izskatās, burvīga meitiņa. Senās tev redzējis. Starp citu, kā ir ar tevi? Tu ielaidi svešu cilvēku savā privātajā telpā? Es kādreiz to darīju, kad es dzīvoju Mārupē, bet šobrīd, kad es mitinos Rīgas centrā, tad es īsti neatsausos uz šāda veida piedāvājumiem. Man ir vairākas reizes aicināts, bet es kaut kā tomēr pieturos, ka tā ir mana privātā telpa un cilvēkiem. Protams, ja tu tēmē uz kaut kādu lomu šobiznesā, tad šāda veida ekspozīcija, tas ir, protams, vēlami un labi, bet tomēr es domāju, ka vajag pieturēties kaut kādā lietā. Nu, es sev pliku parādīšu visai pasaulē, ja, bet mājā tad es labāk īsti nelaidīšu.
nu, ko mēs laižam uz priekšu. Žurnāls, kas jauns, arī diezgan interesants vāks. Aliena Kendi pie mīļotā uz Ameriku pārcelsies pavisam. Savukārt mums Aliena Kendi pirmajā daļā stāstīja par savu bērnību, par talānu fabriku. To jūs joprojām varat apskatīties VIPi TV. Tad rakstiet VIP LV sākumā, un tur arī sadaļa VIP TV. Šeit arī Ainars Virga, leģendārais Līvs, esot iegrimis lielā depresijā un atsācis dzert. Un patiesībā pats dīvainākais, ka to žurnālistiem ir atklājis rokmūziķa tēvs, kurš ir izmisumā par dēlu. Saki, kā atrast, piemēram, mūziķim šo te vidusceļu starp bohēmu, jo, kā mēs zinām, katru dienu gandrīz notiek prezentācijas, te visu kaut kur aicina, un tur, protams, vienmēr ir ne tikai ēdiens, bet arī alkohols un dzerts gribi. Kā atrast to vidusceļu? Kā sevi saudzēt? Es domāju, nav jau tikai alkohols, ir arī cita veida atkarības, un tas varbūt pat nekas, tas varbūt, tas var nebūt narkotiks, tas var nebūt alkohols, tas, tiksim, arī man pēdējā laikā varbūt tas garstāvoklis nav tik optimistisks sakarā ar lielo darbu apjomu, kad tu esi pārskrējies un visu kaut ko visu laiku ir jāstrādā un tu nespēji atslēgties no tā visu, tad tu, protams, ieslīgs tādā mazā depresijā un tas, ka kaut kādi draugi tev aizbrauc projām, kas tev bijuši tuvi un visu kaut kā tāda dzīves apstākļi, tas tomēr atzīšos, ka man ar pēdējā laikā ir varbūt tāds depresīvāks noskaņojums, bet es nezinu, nu, no tā visa atturēties no kaut kādām lietām, tas ir, tam ir jābūt tiekšā un tur ir jāpalīdz cilvēkiem no malas. Un, es nezinu, es pats tā ar alkoholu daudz neaizraujos un, protams, varbūt tikai distēlā, kad ir jāspēlē, kad jātaisa, jākurina lielas balles, bet bet tādā ziņā es cenšos pat mājās alkoholu neturēt un izvairīties pēc iespējas vairāk no tā, jo tas, protams, arī ir neveselīgi tādā ziņā, ka alkohols satura ļoti daudz kalorijas. kā nekad rīsāks pludmales sezonu, tad tas esot Markus Rīvas mīļākais žurnāls. Mūrnieces jaunajam vīram uzliesmo agresijas leikmes. Tur ir stāsts par atgadījumu, jeb negadījumu lidostā. Protams, kad vakar ziņas ļoti mīl Šomases, kur ir virsraks Šomas slēp meitiņu un atstumi savas māsas. Nu, patiesībā tajā visā pat negribas iedziļināties, bet ko tad mēs te vēl varam paskatīties? Mēs varam paskatīties, šeit ir par to, ko dara bijušie, jeb esošie O-kartas jaunie dalībnieki, un ir, manuprāt, ļoti ģeniāli virsraksti. Piemēram, nu, tas pirmais ir vēl nekas. Ugunsdzēsējs Bukas gatavs aizstāt Virgu. Nu, kāpēc mēs zinām? Bereizin iedzied māsas dziesmu. Nu, tas arī it kā normāli, bet nākamais virsraksts ir vienkārši. Kašers piesakās šļupstētāji top līderu pozīcijās. Patiešām smieklīgi. Stops! Es nezinu, man tas ir jaunums. Nu, es nezinu, es neesmu tā īsti dzirdējis un neesmu sekojis līdz šovam, bet es nezinu, vai Kaspars tik ļoti šļupst. Es nezinu, tas ir. Es arī nezinu. Būs jāpaklausās kaut kad. Starp citu, kad šie te jaunie talanti, viņi ir, piemēram, tev konkurenti? Protams, jebkurš cilvēks tev ir konkurents, kurš darbojas tavā sfērā, bet tur lielākoties piedalās arī mani paziņas un Sabīna Berezina. Mēs esam piedalījušies Eirovizijā kopā, es viņai rakstījis dziesmas. Kašers nāca pie mums uz dīstēlu daudz ballēties, tusēties. Tāpat Ruskim esmu rakstījis dziesmas. Tā kā visi šie te dalībnieki plus mīnus ir zinām, bet es nezinu, nu, viņiem arī, teiksim, tas darbības stils šobrīd ir muzikālais stils, ir nedaudz citādāks. Es vairāk pieturos pie tādas deju mūzikas un vairāk tā kā orientējos uz ārvalstīm. Arī jaunais mūzikas videoklips We Dance for Reason, kas nākamnedēļ visā pasaulē. Tad, nu, es kaut kā šobrīd tiešām vairāk koncentrējos uz ārzemēm, bet es saprotu, okārt ir Latvijas šovs un šobrīd viņu prioritāte ir tieši Latvija. Un es nezinu, konkurenti katrā ziņā nē, tas ir konkurenti vairāk nē, tas ir draugi. Nu ko, tu jau tikko pateici, kad nākamnedēļ būs jaunais Markus Rīvas
jeb Marka Rivas, atkal man teiks, kad es runāju nepareiz latviski. Video klips, kas vēl? Vēl var pieminēt, ka dziesma kopā ar Alfa Elan no grupas Peru un videoklipā Most Wanted deju grupa, ar kuru mēs uzvarējām Magic Dance Expo, lielo deju pasākumu maija sākumā. Kas vēl tikko arī Janai Kei uzrakstīja dziesmu, kad nakts uzfilmējām videoklipu un turpinu darbu pie Janas jaunajām dziesmām un arī pie savām jaunajām dziesmām. Tāpat D-Styles katru piekdienu sestdienu ballītes ar Markus Rīvu, Rob For Real, Ozolu un citiem DJ-iem. Protams, vasarā arī daudz izbraukumu pasākumi un kas vēl fotosesijas pāris nākamo nedēļu laikā ir ieplānotas. Un tāpat Capital FM katru dienu no 3 uz 6. Tā kā darba pietiek ļoti daudz un, protams, tas pats galvenais, pie kā strādāju tā ar mūziku un šobrīd cenšos vēl konceptuāli atrast, kāds būs tas trešā albuma skanējums, jo man nekad nepatīk darīt to, ko esmu jau izdarījis, tāpēc es šobrīd vēl meklēju. Protams, divas dziesmas tagad ir izlaists How It Feels To Be A Man, kas arī izdot vienā Anglijas izlasē un Latvijas iTunes bija pirmajā vietā. Tad arī jaunā dziesma būtu Dance For Reason, redzēsim, kā viņai veiksies, bet kopumā ir tas mērķis 2012. Gadā Markus Rīvu trešo daļu izlaist. Ko mēs, protams, sakosim uzmanīgi līdz tavām darbībām. Šajā reizē saku tev lielu paldies, kad atnāci, kad paskatījies kopā ar mums. Beidzot, jā, jaunāko presi, beidzot uzzināja, kas notiek. Un es atgādinu, ka tas, protams, katru nedēļu notiek sadarbībā ar Double Coffee. Tiekamies pēc nedēļas.